Reizi gadā savi profesionālie svētki ir arī kārtības sargiem, kas ikdienas rūpējas par mūsu drošību. 5. Decembrī visā valstī tiek atzīmēta policijas diena. Ikšķils noda pašvaldībā valsts policijas un reģionālās pašvaldības policijas kārtības sargi tika sveikti ar sirsnīgu un latvisku sveicienu no Ikšķils vidusskolas. Arī apmaiņas studentiem no eksotiskām valstīm ir ko teikt par vietējiem policistiem. Tad, kad es vaicāju, kā tad ir tur ar viņu policiju, pēc pasargu Dievs. Cilvēki Meksikā vairāk baidās no policistiem nekā no noziedzniekiem. Un tad, kad es uzjautāju, ka taisnības meitenēm, kā tad ir ar mūsu policiju, tad, kad mēs nākam uz skolu, tad vienmēr jau viņi tur stāv sapozušies tā kā uz svētkiem, vienmēr smaidīgi. Decembrī apritot 6 mēneši kopš Ikšķils nodā darbu sākas reģionālas pašvaldības policija. Iepriekš stāstījām, ar kārtības sargu darbu apmierināti gan deputāti, gan nodi iedzīvotāji. Tagad esot droši. Pateicības vārdi kārtības sargiem netika žēloti, kā nekā svētki. Veiksmīga sadarbība starp policiju un pašvaldību, esot stabila un droša novada stūrakmeņi. Ikšķils nodā taisot augstā līmenī. Viņi mūs atbalsta, mums ir iedevuši kabinetu, ir vieta, kur strādāt, ir, kur cilvēks pieņem. Tas ir galvenais. Mēs daudz maz sakārtojam situāciju Davas parkā Zilie kalni. Izvietoja pēc mūsu pieprasījuma doma nāc pretīm, izvietoja zīmes aizliegušas, kas ir aizliegts iebraukt iekšā Davas teritorija parkā. Sociālās jautājumos it kā mums ir daudz panākumi. Automašīnas novietošanas stāvvietās, jā, nu, vispār visos jomās ir pozitīvs rezultāts. Pašvaldībai tas ir svēts pienākums sveikt gan valsts policijas, gan pašvaldības policijas darbiniekus, jo viņiem šodien 5. decembrī ir profesionālie svētki, kas ir 5. decembrī. Un it sevišķi Ikšķils novadā, kad ir bijuši diezgan daudz dažādas pārvērtības, dažādi šie projekti un tas ir arī mēs pateiksim paldies šiem cilvēkiem par pusgada rezultātiem, valsts policijas pilnvarotiem par vispār viņu darbu. Tālajā 1918. Gada 5. decembrī Tautas padome pieņēma pagaidu noteikumus, kas regulētu valsts iekšējās drošības organizāciju. Valdībai nebija līdzekļu valsts policijas algošanai un uzturēšanai, tāpēc pašvaldībām tika uzlikts pienākums apbriņot savus policijas darbiniekus un sniegt tiem visu iespējamo palīdzību. Šādu lēmumu ministrija pieņēma 16. decembrī, likdama pamatus tautas milicijai, kas darbojās sabiedriskā kārtā. Kāda ir šīs profesijas galvenā būtība? Stipra nervi. No vienas puses tas ir svētki, no otras puses tas pat darba diena mums. Atpūtas nav? Nē, tāpat strādāsim. Laura Liepiņa, Artis Supe, Ogres televīzija.